Mēs dzirdējām dziesmu, man saujā benzīns. Atceros, ka tā bija arī viena no tām dziesmām pirmajām, kur es dziedāju pati kā bērns līdzi. Pastāst, kā sākās tā dziesmu tā kā latviskošana, rakstīšana latviski. Kā tu tam pieķēries, kā tev tas ienāca prātā vai tu atceries? Nu, divas lietas. Viena ir tāda konceptuālais pamats tam, jā, tas ir... lingvistiskā filozofija, konkrēti viņš Jesejs Berlinādzars, kas ir Jesejs Berlins arī rīdzinieks ir, un tieši šāda tā lieta. Otrā lieta ir, tādiem parastiem vārdiem izskaidrojot, ir klusie telefoni. Ja? Jo bērndārzā spēlējot vai skolā kaut kā klusos telefonus, viens pasaka, I saw you dancing, I'll see, ja? Tad pasaka, otrs pasaka tā, bet... brauc prom uz cēsīm, man saujā benzīns beigās sanā. Spēlējot klusos telefonus, pie sevis arī rodās šādi teksti.